Čau visiem! Datori. Galvenā tēma, laikam, kas ir vispār šodien ir ikdienā, tie ir datori. Cik viņi jaudīgi, cik viņi labi, vai tiešām jaudīgs dators spēj samazināt jūsu darba laiku. Un tad lūks, mums tagad ir tāds mazais eksperiments, var teikt. Mēs saliksim datoru uz i9 procesora, jaunākā, kas ir 12. paudzes 12900. Jā, tad arī būs, lūk, DDR5 RAM atmiņa. Kopā būs 128, tur vēl ir 2 M2 diski, 990 Pro no Samsunga, pa 2 terabaiti. Tos arī liksim. Tad ļoti jaunā plate, mātes plate ProArt Z790 čipam. Tajā jūs varat arī ielikt 13. paudzes Intel, ja jūs gribat, bet mēs liksim 12900 sērijas. Ja. Tad ir GeForce RTX 4080, 16 GB atmiņa. Ļoti ātra, ļoti liela karte, tāpēc arī nācās izmantot lūk šādu korpusu, lielu, kas ir ļoti labi, protams, cirkulē gaisu iekšā un dzēsē visu sistēmu. Tad ir, šeit lūk ir ROG CPU Liquid Cooler, jā, tas ir uz ūdens dzēs būs procesors, šeit viņš arī ir. Tad 1 kilovatīgais barošanas bloks, kas to visu uzturēs, jo šitais procesors prasa vismaz 140 vati, tad, kad viņš vienkārši strādā, un pīkos viņš var paprasīt vairāk. Tāpat arī videokarti. Viņa prasa 240, 300, bet, kad pīkojot būs, laikam, maksimāli, viņš var prasīt arī vairāk. Nu, skatāmies tālāk. Salikam datoru. Līdz šim laikam jaudīgākais, kas bija mūsu uzņēmumā, ko mēs esam likuši mūsu klientiem. Un šeit videokarte 4080, 16 GB. Procesors Intel jaunākais 12. paudzes 12900 KS. Operatīva atmiņa 128 GB RAM. 5.
paudzes DDR5. Tas ir 6000 MHz. 2990 Pro Samsung M2 cietie diski. Mums izdevās viņu arī ieslēgt, iedarbināt un pamēģināt, pastrādāt ar viņu. Teikšu tā. Mums ir Ryzeni, AMD, 32 kodoliem, viss vajag, 28 GB operatīvas atmiņas, bet šitais zvērs to dara divreiz ātrāk. Divreiz ātrāk. Jā, tas ir, mums nav tieši vakākie datori, bet, pieņemsim, ja mēs salīdzinām šodien, ko spēj darīt šitais aparāts, tad laikam, es nezinu, varbūt Edijs kaut ko var pakomentēt bišķiņ. Viņš tieši tagad pie kameras ir. Noteikti, ka šis dators to spēja visu izdarīt ātrāk, un ja tev nepieciešams noteikti kaut ko ļoti daudz apjomīgu apstrādāt, noteikti vērts varbūt apdomāt par šādu veidu datoru. Bet jā, ja pieņemsim šodien mērnieks steigās ar Genesisiem, ar tahimetriem, ar robotizējumu tahimetriem, viņam laikam tādu nevajag. Jā, bet ir arī tādi, kas izmanto tehnoloģijas, kurām noderētu šāds dators. Jā, tas ir vairāk tā kā 3D. 3D datu apstrādē, tas pats 3D skenēšanas dati, visādi veidi un līderu dati. Tā kā noteikti es ticu, ka daudziem ir apjomīgi projekti, daudz hektāri, kilometri. Ziņā, lai jāsēž un jādzer kafija, var ātrāk visu padarīt. bet iedomājies, pieņemsim, nopirkt 5000 eiro maksā šitā komplektācija. Tas vēl bez monitora, tas vēl bez pelītēm, bez klaviaturam, bet tas jau ir sīkums, man šķiet, jā. Bet par 5000 vai tu pirktu datoru, lai vienkārši iekonomētu sev laukā, tu labi iztaigā ar, mēs paņemsim X120 Go šodien, jā, kas ir aktuāli. Paņemsim dronu šodien arī, kas ir aktuāli, jā. Es nerunāšu par stacionāriem skeneriem. Jā, tas ir cits. Bet tieši tas, kas šodien tas ir populārākais mērniecības, varētu būt nākošais solis, kas ir tiešām ir nākotne. Rokas skeneris ar augstu precizitāti, Genesis iekārta un bezpilota gaisa kuģis. RTK. Jā? Protams, cena nav tā lētākā, bet ja tu vari, pasliktu nekad nenāks, kā saka. Tas jau tikai uzlabos tavu darba ātrumu. Protams, ir iespēja nopirkt lētāk, viņš nedaudz lēnāk to darīs, bet viņš izdarīs arī ātri. Jā, var atstāt uz nakti, pa nakti strādāt, sēdēt, skatīties un nākošā rītā. Tas vienkārši atkarīgs no tā, kāds tavs darba process. Ja tev ir ļoti daudz un apjomīgi darbi, un tev ir katru dienu vajadzīgs un tai pašā dienā vajadzīgi dati, tad iespējams šitas tev tieši noderētu. Ja tev ir vajadzīgs tikai uz rītdienu, tad tu vari arī kaut ko lētāk noteikti. Jā. Tad var arī neizmantot. Ja tev vajag uz sitienu dabūt, man vajag datus, prasa uzreiz, tad noteikti šitas noteikti atvieglos tavu. Bet kā tu reāli domā, cik ilgi viņš var kalpot? Un šodien 23. gads, janvāris. Gadu? 2, 3, 4, 5, cik? Es domāju, ka var pat 10 gadu. 10 gadus. Jā. Ņemot vērā mūsu tehnoloģijas šodien, bet it kā no vienas puses arī tie skeneri viņam punktu skaits nepalielinās. Jā. Tieši varbūt pat mazāk paliek punktu skaits, jo mazāk trokšņu paliek un vēl viss kaut kas mazāk darbības varbūt pa laiku paliek. Jā, bet ko es gribu teikt, ka tiešām šodien es izmēģināju Pix4D 2 hektāri 14 minūtēs. 14 minūtēs sistēma apstrādāja. Un tas nebija fast režīms kaut kas ātrais. Tas bija high, maksimāli, punktu skaits, maksimāli GSD, jā, pēc iespējas minimālāk un maksimāla kvalitāte. 14 minūtes 2 hektāri. Protams, lielāka apjoma jāskatās. Bet es jau šodien redzu, ka pieņemsim 5000 vērtais dators, 50 000 eiro. Ja viņš maksā, tad viņš arī izpilda savu.
Jo atkal, kā skaita mierinieks savu laiku? Viņš aiziet apvidū, paņem, pieņemsim, mēs bijām Langervaldes mežā. Langervaldes mežā mēs esam iztaigājuši, reāli, tu nolidēji 15 minūtes, es nostaigāju 17 minūtes. Rūdis nostaigāja 10 līdz 15 minūtēm, mērot 6 punktus. Ja viņam vajadzētu mērīt to visu, kā pienākās, es domāju, viņam dienā aiziet. Viņš būtu dienu tur pabraukājis. 15 minūtes laukā. Datu apstrāde, es domāju, X120 aizņemt uz stundu, pusotru, tieši ar šito aparātu, lai punktu mākoņu dabūtu. L1, tur vispār, nospēt pogu, viss notiek, bet tev nav stumbra diametra. Nevar dabūt viņus. Jā, un tad pēc tam tu lietas visu apstrādē, reāli stundu tur, stundu šur, tālāk ir... Bet tad tu visu izdarīji, tu datu sagatavoji visu, jau tālāk var apstrādāt un zīmēt savu topogrāfiju, pieņemsim tam apjomam, un kā tas ir atkarīgs ātrums nākošais? No paša, cik tu ātri velc līnijas un klikšķini. Tālāk no tevis datu iegūšana, tas ir... Kaut kādu procesu var automatizēt. Automatizēt, protams. Gan optimizēt, gan automatizēt mēs varam, jā. Un noteikti datu optimizācija un apstrāde. Automātiskie procesi arī vairāk no datora ir atkarīgi nekā no paša. Jā, principā, cik ātri viņš jau apstrādās to automātiski, jā, vai tev citreiz ir klišķināt ar rociņām vieglāk, vai tev tomēr ir vieglāk ar automātiski iedot mašīnē, lai viņi aprēķina tur pusstundas laikā visu iedot to rezultātu. Un pēc tam tu noformē to visu. Bet galvenais vienmēr ir jāatceras, ka vajag noformēt. Noformēšanu dators netaisīs pagaidām. Mēs pie tā strādājam, bet pagaidām nav iespējams pilnībā automatizēt to procesu. Jūs nevarat aiziet, nopirkt datoru, nopirkt dronu, nopirkt skeneri, un viņš jūsu vietā visu izdarīs. Jums kaut kas ir, kaut kur jāiegulda savu laiku, bet krietni mazāk. Ja mēs rēķinām, ja jūs dienu staigājāt pa to pašu mežu mērat tos kokus, zīmēšana, noformēšana un pārējais vēl vienu dienu, tad šeit jūs varat pa vienu dienu visu izdarīt. Un nākošai dienu darīt kaut ko citu vai vienkārši atpūsties. Ko tu izvēlies? Atpūsties vai kaut ko darīt citu? Kā lai saka, atpūsties laikam. Jā, tad tu vari atpūsties vienkārši. Jā, tā kā, lūk, mums ir pieejami arī šādies, arī pieejami šādas iekārtas, saucami datori, superdatori ar superjaudu, ar supertehnoloģisko, kā saka, piegaršiņu, jo šeit jau ir iestrādātais arī mākslīgais intelekts. Tas mākslīgais intelekts tajā mācasplātē, kas šeit ir, viņš pats sadala slodzi uz procesoru un visām detaļām. Gaidām nākošo video par datu apstrādi mūsu Langervaldes mežam, bet mēs to darīsim lūk ar šo datoru. Paldies jums par uzmanību. Paldies. Edijs arī te mums studijā. Atā. Atā. Čau.